Latvijas Republikas Saeimā tiek virzīti grozījumi augstskolu likumā. Viena no svarīgākajām izmaiņām šajā likumā ir tā, ka, lai augstākās izglītības iestāde varētu saglabāt universitātes statusu, būs nepieciešami vismaz 4000 studentu. Pretējā gadījumā tā tiks pārkvalificēta par augstskolu. Šis kritērijs tieši skar Daugavpils universitāti, tāpēc Daugavpils universitātes un Daugavpils pilsētas domes vadība ir uzsākušas ciešu sadarbību, lai nepieļautu šīs izmaiņas. Kvantitatīvais kritērijs, saskaņā ar kuru universitātes status ir atkarīgs no studējošo skaita, nekādi nav saistīts ar Eiropas augstākās izglītības sistēmas principiem. Šī ideja radusies vienīgi Latvijas valdības līmenī. Jāpiebilst, ka visām citām augstākās izglītības iestādēm šāds plānotais studentu skaitas liekšnis ir atcelts, bet universitātēm saglabāts. Tāpēc izmaiņas var skart nevien Daugavpils, bet arī Liepājas universitāti. Godīgi sakot, mūsu universitāte, tieši par to tagad mēs runājam, izpilda absolūti visus kritērijus, izņemot vienu, un tas ir 4000 studējošo universitātē. Ja tā padomā, tad tāds kritērijs, cik zināms, nekur, ne Eiropā, ne pasaulē nav definēts, ne ar kādiem argumentiem nav pamatots, un līdz ar to loģiski arī pie mums te Latvijā mēs ļoti daudzās pārunās esam uzstādījuši šo jautājumu, kam dēļ tieši 4000, uz ko līdz galam mums nekad neviens nevarēja atbildēt. Universitāte tā nav tikai augstākā izglītība un kadru sagatavošana dažādām nozarēm, bet arī zinātniskā darbība. Daugavpils universitātes statusa maiņa var negatīvi ietekmēt gan darbu pie zinātniskajiem projektiem un zinātnieku kopienu, gan arī jaunu pētnieku sagatavošanu un ienākšanu reģionā. Universitātē un augstskolā atšķiras no augstskolas ar to, ka ir zinātne un ka ir daudz vairāk zinātne. Ja tā būtu, ja piemēram, kļūst par augstskolu, praktiski diezgan stabili universitāte zaudē ļoti lielu zinātnes finansējumu. Līdz ko nav finansējuma, uzreiz aiziet uz leju visi rādītāji. Līdz ko aiziet uz leju rādītāji, tev ir ļoti ierobežotas iespējas piedalīties projektos, piesaistīt projektu finansējumu, jo projektos ir vajadzīgi augstie rādītāji. Un dabiski, ka tas būs grūti izkonkurēt, teiksim, ar Rīgas universitātēm, kur būs tā universitāšu nauda. Ja? Diskusijas par augstskolu likumu un nekorektas publikācijas par šo jautājumu plašsaziņas līdzekļos ietekmē arī Daugavpils universitātes studentu motivāciju. Tomēr, lai kāda būtu notikuma attīstība, pašreizējie universitātes studenti saņems pilnvērtīgu izglītību un diplomu. Tas arī nekādi neietekmēs universitātes izglītības potenciālu. Turpinās darbs pie jaunu programmu veidošanas, pasniedzēji nepārtraukti uzlabo savu kvalifikāciju. Gribu vērsties pie mūsu pašreizējiem studentiem. Nav jāceļ panika. Gan mīļie studenti, gan cienījamie vecāki. Tie, kas ir iestājušies Daugavpils universitātē, tie arī saņems Daugavpils universitātes diplomu. Uzklausiet šo ziņu, lūdzu vēstiet šo ziņu saviem studiju biedriem. Mūsu kvalitāte šobrīd ir tikpat augsta, kā ir bijusi līdz šim. Mēs intensīvi joprojām strādājam pie jaunu programmu izstrādes, gan profesionālo, gan akadēmisko, visos līmeņos. Programmas ļoti veiksmīgi tiek akreditētas, un mēs tās turpināsim realizēt. Daugavpils universitātes un pilsētas domes pārstāvji uzsver, ka cīņa par universitātes statusu turpinās. Augstskolu likuma grozījuma noslēdzošā trešajā lasījumā tiks skatīti šī gada aprīļa beigās, maija sākumā. Daugavpils universitātes vadība pateicas par atbalstu saviem bijušajiem un esošajiem studentiem, pašvaldībai, Latgales plānošanas reģionam un Saeimas deputātiem, kuriem nav vienaldzīgs Latgales liktenis un kuri iestājas pret minētajiem likuma grozījumiem. 9. martā šis jautājums tiks skatīts arī parlamenta Latgales apakškomisijā. Šobrīd galvenais uzdevums ir izslēgt no likumprojekta kvantitatīvo kritēriju universitātēm. Man ir ārkārtīgs prieks un visdziļākā pateicība arī mūsu pilsētai. Citu reģiona pašvaldību vadītājiem, kuri tik tiešām ir ļoti atsaucīgi noreaģējuši uz šo ziņu. Un arī, ja vērojām Saeimas sēdes norises kārtību, tad tur arī skanēja ļoti daudz politiķi, kuri atbalstīja gan Daugavpili,
godīgi sakot, pat vairāk nekā Liepāju. Tāpēc tiešām vēlreiz milzīgs paldies visiem par šo te sniegto atbalstu. Šogad Daugavpils universitāte svinēs 100 gadu jubileju un cer uzsākt savas darbības jauno gadsimtu, būdama nozīmīgs Daugavpils pilsētas intelektuālais spēks un Latgales reģiona izglītības un zinātnes centrs. Tāpēc šobrīd universitāte ir nepieciešams atbalsts no visiem cilvēkiem un organizācijām, kuriem nav vienaldzīgs tās liktenis. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.